Re! Viss ēters ir te! Pagājušajā diennaktī Kurzemes ceļi kļuva neizbraucami. Sniega, vētra un vēja brāzmas līdz 33 metriem sekundē izraisīja vairāk nekā 40 ceļu satiksmes negadījumu. Komunālie dienesti šodien likvidē vētras sekas, jo vējš nav žēlojis ne jumtus, ne kokus. Lielākais vēja ātrums konstatēts Ventspilī. Šodien Kurzemes pilsētās tiek likvidētas vētras sekas. Sinoptiķi jau saulēcīgi ziņoja par gaidāmo vētru un vietējās pašvaldības Kurzemē izdeva rīkojumus iestādēm, policijai, sniega tīrīšanas uzņēmumiem par nakts dežūrām. Vislielākais vēja spēks 33 metri sekundē pārsteidz Ventspili. Šī ir jau trešā vētra divu nedēļu laikā. Jāsaka godīgi, pēdējos var teikt, varbūt pat 15 gados, šī ir viena no ļoti tādām spēcīgākajām vētrām, kas ir bijusi Ventspilī. Ceļzīmes ir gan nopūst, norauts, nolausts, vairākas luksofora sekcijas ir bijušas arī bojāts. Šoreiz vētra plosīja Kurzem kopā ar spēcīgu sniegputeni. Redzamība uz valsts nozīmes autoceļiem bija zudusi, un kā ziņo acu liecinieki jau no 5 pēcpusdienā, kad vējš palielinājās spēkā, no ceļa nobraukušo transporta līdzekļu skaits sasniedza rekordus. Solvita no Durbes uz Ventspili braukusi 4 stundas, koks uz ceļa lūza vien dažus metrus no braucošās automašīnas. Man vienkārši bija katru tiešām jābrauc un jāsauc ļoti loks vaļā Durbes dzīvoklē. Man bija jābrauc vakar, bet citos gadījumos es noteikti nebrauc. Kurzemē vairākos rajonos bija novērojami elektrības traucējumi, kas turpinājās vēl šodien. Ventspilī naktī sabojātie luksofori apturēja satiksmi, cilvēki filmēja lidojošu jumtu fragmentus un glāba savas automašīnas, kas atstāts zem lūstošajiem kokiem. Inga kopā ar kaimiņiem mēģināja noturēt krītošu jumtu fragmentu, lai tas nesabojātu piecstāvu mājas dzīvojošo automašīnas. Līdz palīdzību izdevās sagaidīt no valsts ugunsdrošības un glābšanas dienas. Varēja būt kaut kas no jumta. Vēja ietekmē varēja arī kaut kā pagriezties un nezinīt stiklus. Ar kaimiņu palīdzību situāciju risinājām tā, ka pagaidām piesējām šo kāda plāksni pie mana balkona ar vairākiem piegājieniem, jo vējā tas nemaz nav viegli. Kā informē Ventspils komunālā pārvalde, šorīt tika fiksēta vairākās 70 nogāsti koki, viens no tiem diškoka statusā cietus arī vēsturiskā Kastaņu alēja pilsētas centrā. Trāpīja arī, protams, mašīnai, kur mēs jau no paša rīta brīdinājām cilvēkus lūdzu nelieciet automašīnas zem kokiem, jo nevaram prognozēt, kurš koks kritīs un kurš nekritīs. Ne visi postījumi šobrīd ir apzināti. Dienesti joprojām saņem zvanus ar lūgumu palīdzēt no privātpersonām, tomēr tik lielu lūzušo koku skaitu neatceras pat vispieredzējušākie komunālās pārvaldes darbinieki. Es varu pateikt konkrēti skaitu, tas ir uz šobrīdi, ir 70 koki, kas ir ļoti liels skaits. Kamēr es šeit strādāju 15 gadus, var teikt, tas ir pirmoreiz tik liels cipars, jāsaka tā. Noteikti, ka vēl radīsies, jo vējš būs vēl diezgan stipri. Ņemot vērā to, ka vēja brāzmas turpināsies arī šodien, koku zāģiešanas darbi Kurzemes pilsētās tiks veikti pakāpeniskā un prioritārā secībā. Vispirms likvidējot tos kokus, kas bloķē ielas un brauktuves. Gonda Pūrniec, Vadims Petrušins, Kurzemes televīzija.